Bez nekādiem gariem ievadiem. Šis ir ļoti gribēts, ļoti lūgts video. Ļoti daudzas no jums lūdza, lai es padalos ar savu dzemdību somas saturu. Nu tad lūdzu! Es vēlreiz speciāli izgāju cauri savam iepriekšējam sarakstam, izkoriģēju to. Un tātad šīs būtu tās lietas, kas noteikti būtu atkārtoti manā somā. Visas lietas būs sadalītas tādos kā trijos blokos. Pirmais bloks būs, kas jums ir nepieciešams ierodoties slimnīcā. Tad, kas jums ir nepieciešams pašā dzemdību zālē uz vietas. Un tad jau visas pārējās lietas, tad, kad jūs uzturēsieties tās pāris dienas slimnīcā. Un centos nosēsties šodien tā sānis, lai šeit blakus, tā teikt uz sienas, es varētu šīs visas lietas arī pierakstīt, un tad beigās jūs varētu uztaisīt screenshot, un jums viss sarakstiņš būtu uz rokām. Nu tad sākam. Pirmais, tiklīdz jūs ierodaties slimnīcā, jums vajadzētu būt sagatavotai dokumentu mapītei, kurā būtu jūsu mātes pase. Mātes pasē obligāti būtu jābūt tādiem ierakstiem, kā analīžu rezultātiem par streptokoku. Arī, kas vismaz kā mums piekodināja, ka obligātam ierakstam ir jābūt arī jūsu bērniņa ģimenes ārstam, kas tad tālāk uzņemsies rūpes. Tas acīm redzot ir, lai tad, kad jūs atgriežaties mājās, lai nedēļas laikā pie jums varētu atnākt, pārbaudīt jūsu dzīves apstākļus, varbūt parādīt, kā aprūpēt bērniņu un tā tālāk. Jābūt līdzi ir arī pasei, ja jūsu dzemdībās piedalās arī kāda jums tuvu stāvoša persona, tad arī šī cilvēka pasē ir jābūt līdzi, un šim cilvēkam jābūt arī veiktam plaušu rentgenam, ka viņš neslimo ar tuberkulozi. Tad tālāk, dodoties uz dzemdību zāli, jums būtu jāņem līdzi nackrekls. Konkrēti Siguldas slimnīca šo te apģērbu gabalu nodrošināja. Tad ir arī jāpadomā, ja jūs vēlaties dzemdēt ūdenī, vai jūs dzemdēsiet kaila, nu konkrēti augšdaļa, vai jums būs kaila, vai tomēr ja jūs gribat to apsekt, tad vai nu krekliņš, vai nu kāds sporta krūšturs vai pelkstīms. Obligāti līdz arī paņemiet čības, es ieteiktu konkrēti gumijas čības, jo varbūt jūs vēlēsieties ieiet dušā, tad to var izdarīt ar čībām. Arī jūsu līdzbraucējiem ir jābūt līdzi kādam ērtam apģērbam. Man vīram konkrēti bija krekliņš šorti, un arī tās pašas baseina čības, apģērbs mazulītim. Tas, ko es noteikti ieteiktu kā obligāto, ir paņemt cepurīti, šādus te mazus cimdiņus, lai viņi nesaskrāpē sev sēņu, jo interesanti, bet mazie piedzimst ar gariem nadziņiem. Tad paņemiet noteikti arī vilnas zeķītes, kuras velciet nevis virs apģērba, bet tieši zem. Vilna veicina asins riti un stimulē nervu sistēmu. Un par drēbītēm te gan jūs varat varbūt paņemt divu izmēru komplektiņus, attiecīgi vienu, kas ir pavisam maziem bērniņiem, un tad otru, kas ir jau nedaudz lielākiem, lai nav pārsteigums, ka jūs esat paņēmuši tiešām tās saucamās newborn, jaundzimušā drēbītes, bet izrādās jūsu bērniņš ir piedzimis nedaudz lielāks, kā piemēram mums tie bija 57 cm. Noteikti arī paņemiet bērniņu sedziņu, lai tajā varētu viņu ievīstīt un arī aiznest līdz numuriņam. Vēl arī nepieciešams autiņbiksītes. Noteikti paņemiet līdzi ūdeni, noteikti slāps. Tad aktuāls jautājums, kas man, ko es diemžēl jums nevaru atbildēt, bet cik visur ir rakstīts, ka jāņem līdzi ir arī mikrolaks svecītes, nu respektīvi zāles, kuras jūs ievadat, lai aiziet uz tualeti pa lielam. Mana vecmāte pateica, ka tas nav nepieciešams, tā kā manas mikrolaks svecītes palika nelietotas, bet ja ņem, tad ir jāņem laikam divas. Līdzi jābūt ir arī vienreizējiem autiņiem. Iet runa konkrēti par šiem autiņiem,
Es domāju, ka neko lielāku par 60x60 nevajadzētu. Tādu saltiņus paņemiet kādus 5 gabalus, jo tos izmantos vai nu jums pārdurs ūdeņus, vai nu vienkārši jums vajadzēs, piemēram, sēdēt uz bumbas un tad arī paklāt šo te altiņu, lai jums tur tek ūdeņi, lai jūs sēžat uz kaut kā, nevis uz plikas bumbas. Tad paņemiet līdzi arī lielos dvieļus, kādus gabals 3, bet skatieties, ņemiet tumšas krāsas dvieļus, lai jums nav žēl, tie sasmērēsies vai paliks uz tiem pleķi no asinīm, jo dvieļus izmantos, es jau godīgi sakot neatceros, kur viņas izmantoju, bet viņi tika izmantoti. To, ko es atceros, kad vienu dvieli izmantoju kā augstu kompresu, pamper bikses, kuras noteikti pēc dzemdībām jūs vēlēsieties uzvilkt, lai aiziet līdz numuriņam, jo kādu laiku no jums tecēs asinis, un tas tad arī būtu viss, kas jums ir nepieciešams priekš dzemdību zāles. Protams, telefoni, lai sazināties ar tuviniekiem vai uzņemt kaut kādas bildes, bet tas tad paliek tīri jūsu ziņā. Tad jādodoties atpakaļ uz numuriņu lietas, kas jums būtu nepieciešamas, es noteikti ieteiktu paņemt līdzi dzelzi. Ja gadījumā ir zaudēts asinis, tad šo preparātu jūs varat palietot un atgūt spēkus. Bet, protams, drēbes ir atkal, kā jūs paši ērti jūtaties. Es ieteiktu paņemt līdzi arī halātu, nackreklu. Nackreklu gan es ieteiktu tieši paredzētu barojošām māmiņām, konkrēti, lai var attaisīt lencīti un pabarot bērniņu. Nav tas viss jāvāk pāri galvai, lai tas nav sarežģīti. Tad noteikti barošanas krūšturus, kurus es ieteiktu, ir šāds te. Konkrēti pirkts H&M, viņi nāk komplektā pa divi. Tās tā kā sporta tipa krūšturis. Šeit smuki pogājās vaļā lence un tā tad tiek ērti pie krūts. Ērts nekur nekas nespiež, nav polsterēts un par izmēru noteikti ieteiktu pirkt varbūt, nezinu, vienu izmēru lielāku, kāds jums ir standarta izmērs. Tāds krušers, ko es noteikti neieteiktu, kur es nopirktu arī H&M, bija šāds te modelītis. Kāpēc es neieteiktu? Jo personīgi man, tagad es gulēju, man krita ārā krūtis. Tas ir tā. Līdzi ir jāņem arī krūšu ielikņi, kas uzsūc pieniņu. Principā es varu atklāt jums pateikt, ka es, man liekas, izmēģināju pilnīgi visas firmas. Un lai es teiktu, ka ņemiet tos dārgākos, jo viņi tiešām ir labākie, nē. Es pat beigās paliku pie, man liekas, ka drogu ražojuma, kas ir salīdzinoši lēti, viņi maksāja. Ja nemaldos, nedaudz pār eiro. Ieteikti jums arī kompresītes krūtīm. Šobrīd nosaukumu neatceros, uzrakstīšu. Šīm kompresēm arī vēlos atklāt vienu knifu. Viņas atlokot vaļā ir diezgan liela tā salvetīte. Un to salvetīti pārviežat uz pusē. No vienas tās paciņas dabūsiet divas lietošanas reizes. Ieteikti īstenībā iegādāties arī kāpost galvu. Jo man piens sāka rasties kādā man šeit trešajā dienā, krūtis piebrieda nenormāli un tad tiešām viens no tiem tautas līdzekļiem metodēm, kas palīdzēja, bija šīs te kāpost lapas. Protams, ja jums netāli ir veikals, kur kāpost var nopirkt, tad var to arī darīt droši uz vietas. Iet līdzi noteikti arī paketes. Jo pamper biksēs tomēr it kā vairāk sūk, ja jums ir šuves. Un priekš, ja jums ir arī šuves, ieteikt varbūt laicīgi nopirkt arī ziļonku un tos vates kociņus. Un divreiz dienā, tātad no rīta un vakarā šīs šuves ar ziļonku pasmērēt, jo tas radīja, tas veicinās dzīšanu. Un tad noteikti ņemiet līdzi vēl papildus dvieļus, ja šī te dzemdību iestāde nenodrošina, ar ko mazgāties noslaucīties,
tad es jums ieteiktu nopirkt arī te šādus te mazu dvielīšus, kas ir aptuveni 20x20 varētu būt pēc nomazgāšanas, lai varētu slaucīt maziem dupsi, jo personīgi mēs neizmantojam mitrās sālvetes, mēs tās izmantojam tikai ārkārtas gadījumos, kad mēs esam ārpus mājas. Manā sarakstā arī nav šīs te mitrās sālvetes, ko ņemt līdzi uz slimnīcu, jo varat noskalot dupsi izlietnē un tad ir maza dvielīte ērti noslaucīt. Bērniņa dupsim iesakam arī cinka ziedi, nevis tur bepantēnu vai kaut ko citu, bet tieši cinka ziede manam bērnam, ja arī viņam kādreiz parādās nedaudz apsārdas dupsis, momentā noņem. Tad bērnu kopšanai es ieteiktu jums paņemt līdzi arī vatīti, lai var nomazgāt actiņas, mutīti, bet vatīti ņemiet tā, kas ir tā reālā vati, tāda vats pikucīši. Viņa ir stipri maigāka un vēl arī priekš kopšanas šādas te salvetes, kas ir mīkstās salvetes, arī nosaucīt mutītī, kad tiek atvents pieniņš un jebko citu noslaucīt. Tad viena no lietām ir arī šie te saucamie vienreizēji autiņi, bet man patika Paulam pirmajos dzīves mēnešos lietot šādus te, tā teikt, daudzreiz lietojamos autiņus. Vienā pusē te ir flanelīša audums, otrā pusē ir plēvīte, un viņus ir iespējams mazgāt ar rokām, ar ziepītēm, un tos tad izmanto bērniņam pēdot, noguldot viņu, ļoti bieži atnāk atpakaļ pieniņš, un tad man likās tā patīkamāk, ērtāk, tieši kad viņš gulēja virsū uz šī te autiņa. Ieteiktu paņemt līdzi arī pēcdzemdību jostu, lai vēders, lai dzemdē ātrāk savilktos. Manējā bija konkrēti šāda, vai es teiktu, ka es biju apmierināta līdz galam, nē, jo kas man nepatika, tagad viņa uzvilka. Viņai šāda te sāka rulēties tā augšdaļa lejā, kas sagādāja diezgan nērtu sajūtu. Bet kāpēc es nopirku šādu, jo ir pieejamas arī šāda te tipa jostas, kuras apliek apkārt un tad aiztais ciet. Šī man konkrēti bija nevis pēcdzemdību josta, bet josta, kad es gaidīju Pauli, jo man sāpēja mugura, viņa atviegloja slodzi, noņēma no muguras nesot vēderu, bet man bija ērti ar viņu staigāt, bet man nebija ērti sēdi. Ar to es šādu te opciju pat neizskatīju un nopirku šo te. Ieteiktu jums paņemt līdzi arī pretstriju krēmu, ja jūs tādu lietojāt pirms dzemdībām, jo lasīja, ka šis krēms ir jāturpina lietot arī kādu laiciņu pēc dzemdībām, lai nerastos šīs strijas, jo ko es pamanīju uz savas ādas, ka līdz dzemdībām man striju nebija, un, protams, es krēmu pārtraucu lietot dzemdību dienā, un es pamanīju, ka man uzmetās strijas tieši pēc dzemdībām. Protams, ņemiet līdzi visas savas higiēnas preces, un tad arī varat paņemt varbūt vēl kādu apģērbu komplektiņu bērniņam, bet es neieteiktu aizrauties ar rentajām drēbēm, ņemt apmēram katru dienu drēbes bērnam līdzi, un tad vēl ņemt komplektiņu mājās braukšanai, prieškam. Bet par pārējām lietām es uzskatu, ka nav ko pārpakoties ar šīm lietām. Jūs būsiet nodrošināti pilnībā. Arī, ja jūs domājat, vai nevajag tur higiēnas precītes, tur ziepīt, seļiņas bērniņam. Nē, nevajag, jo pirmo vannošanu jūs veiksiet mājās. Un tad varbūt arī, ja jūs vēlties braucot prom pateikties personālam, tad varbūt varat sarūpēt kādu konfekšu kastu, varbūt kartiņu. Un tas arī no lietām būtu viss. Pakojiet somas un galvenais neatstājiet uz pēdējā brīdi. Tiekamies jau nākamajā video. Atā!